Elizabete ir laimīgi par lēmumu palikt kopā. Vadīgs un Jevgēnija sarīko romantisku tikšanos saunā, bet abus iztraucēs Silvija. Siemelis paziņo Elizabete, ka Cēzars ir atkal slimnīcā. Vadīgs meklē veidu, kā piemānīt Silviju. Elizabete pasaka Leonam, ka nešķirsies no Cēzara. Signe sāk rīkoties, lai pavedinātu Danielu. Jevgēnija apvainojas par Česli. Paklo, tu savu draugu nevienai sirdi neesi ēst virtuvē? Ko tu runātu par Betu? Par ko tu vēl? Es kafejnīcā neēdu no brokas, no pusdienas. Tad tu neko nezini. Kaut kas noticis? Cēzars ir psihiatriskajā slimnīcā. Nopietni? Nu jā. Nojūzās, ja? Viņam jau otro reizi nervu sabrukums. Bet viņam taču it kā bija labāk. It kā bija. Nu gad, ģimenīte. Māte vienā slimnīcā, dēls otrā. Nu jā, nu tagad izstāst, kā rielas, bet ir sagājusi sviestā. Kā tas zinā? Ai, nu! Nē, pagapakas sāks stāstīt, stāst līdz dot. Nu ko, nu viņi taču atkal ir gatavi savu dzīvi čakarēt, nu. Kā tas? Viss jau bija tik labi, viņi bija Leonam paspējis pateikt, ka viņi ir gatavi šķirties no Cēzara. Nu? Nu ko, nu, nu tagad viņi ir gatavi pārvākties uz slimnīcu, jo ārstiņai to atļaut. Sēž pie Cēzara augām dienām un naktī. Beta palīgu, bet no vienu grāvi otram. Tas trakākais ir tas, ka viņi vēl sev ir iestāstījis, ka viņi pie tā viss ir vainīgi. Nu, murgs kaut kāds. Nu, kā viņam ir? Ir slikti. Ļoti slikti. Nu jā. Kaut kādu laiku tagad vajadzētu būt kopā ar viņu, ne? Te nav runa par kādu laiku. Es palikšu kopā ar viņu. Tas ir izlēmts. Leon. Kā ar mums? Ja mūsu dēļ... Cilvēkam ir jāpavad visu mūsu psihiatriskajā klinikā, tad... Ne, ne tu, ne es, mēs pie tā neesam vainīgs. Ja viņš būtu sazvanījis man pagājušo nakti, tad viss būtu savādāk. Ko? Tu man piedod? Piedod man. Elza, pagāju. Pagaidi. Ramona, mēs norunājam mazliet nogaidīt. Nu, ko man gaidīt? Kad Leons man vēl ir iespalūks aizvākties un izdarīs to publiski? Viņš pārdomās. Nesmīdī mani. Un kāpēc tad vislāk Elizabete skrien pie savu Cēzara un rūpējās par viņu? Tad, kad Cēzars izvesuļosies, Elizabete par viņu aizmirsīs. Leons man skaidrs pateica, ka viņš ar mani neprecēsies. Tad tu esi gatavi tagad padoties bez cīņas, jā? Ko tu gribi no manis vēl? Nu, es jau pazemojos, es jau rāpoju viņu priekšā uz ceļiem. Ko tas tev neko? Tieši tādēļ, ka tu esi tik daudz darījusi, ir pēdējais stulbums tagad padoties. Saproti? Nu, bet... Nu, ko man vēl darīt? Nu, nav variantu, tu nesaproti, nav. Nav. Mierīgi. Izdomāsim. Ja mēs atradīsim kaut vienu iespēju, mēs to izmantosim, saproti? Ko mēs varam? Leons ir kopā ar Elizabeti. Tas vēl nav zvanīts. Jās, bet es neteiktu ilgais. Man nevajadzēja braukt šurp. Varētu tā neskaidrēt. Un žēl, ka es tikai tagad to saprotu. Nu, beigšam, mēs jums priedalēt par citiem. Uzdēs vēl jūks jautājums. Mēs taču varam ļauties, vai ne? Ļauties? Es tikko ļāvos un paskaties, pie kā tas mani novedz. Pie manis.
tu mācīsi taču beidzot, ka tu gribi būt ar mani kopā. Lūdzu, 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 liec man vienu ar tā lūdzu. Pagaidi. Iedomājies, ko mēs ar to naudu varētu darīt, kā mēs dzīvotu. Varētu ceļot nepārtraukti. Tev taču patīk zirgi. Tu varētu sev nopirkt zirgu. Gribi taču, vai ne? Jā, es sev nopirku Mustangu. Pa viesnīcas naudu mēs to varētu atļauties. Elizabetes dēļ viss tā sarežģījās. Ramona, sāksim ar to, ka nesasteigsim lietas. Ja padomā, cik daudz laika es tam visam esmu ziedojusi. Tikai drīz 4 gadi. Tad to apiec. Drausmas. Es apjēdzu to, ka ir pilnīgs stulbums apstāties pirms pašu finišu. Labi. Ko tu iesaki? Bet bez mākoņa stumdīšanas. Es iesaku izzondēt lietas. Elizabete, palika pie Leona pa nakti. Kā domā, viņa tur grāmatas lasīja? Ko tu vēl zondēsi? Nu, tas, ka viņa guļ vēl nemaz nenozīmē, ka viņa taisās precēties. Paspēlēsimies ar Elizabetes jūtām. Teiksim, cik tas ir nožēlojami. Pamest vīru. Labi. Noziegums. Labi. Es darīšu visu to, ko tu teiksi. Jā. Bet... Ja tuvāko dienu laikā mums nekas nesanāks, tad neprasa no manas vairāk nekā. Sarunāts. Tā, tad es eju pie Leona. Un tu pagaidi man terasē. Tu paskaties uz mani. Nē. Tu tikai pieļauj vislielāko kļūdu savā dzīvē. Es lielāko kļūdu pieļauju tad, kad es piekrāpu Cēzaru. Nevajag. Beidz runāt ar viņu manā kārtībā. Lūdzu. Tu viņu redzēji. Tu viņu redzēji. Viņš guļ tur. Viņš skatās vienā punktā. Viņš ir sašpricēts. Viņš... Ja tu būtu viņu redzējis, tu saprastu mani. Lūdzu. Nē, es nevajag. Dzirdi mani. Nē. Klausies, ļoti iespējams, ka Cēzara nāksies pavadīt visu atlikušo mūžu un neaiztiec man lūdzu. Starp cilvēkiem, kur pats neiērs, nesaprot, kur viņi atrodas lūdzu. Un manam bērnam varbūt nāksies augt bez tēva lūdzu. Paplēd man. Es būšu labs tēvs tavam bērnam. Cēzaram tā ir iedzimta kaita. Nevaino visu laiku sev, beidz sevi sodīt. Ej prom! Tu neesi vainīgi, Elizabete. Tagad viss, ej prom! Tu taču atsakies, viens nāru sabrukums viņam jau bija. Elizabete, ir normāli, ka tu pārdzīvi. Tici man. Bet tā viss vēl jāizmirst par šeit. Ja Cēzars atrasījusi, viņš tevi sapratīs, viņš sapratīs visu. Bet ja neatrasījusies, nu kādi jāsaka, vai super cēlā rīt? Tu sirdi mani? Es tev lūdzu atbildi. Elizabete, atslēdz duris, vāc, lai parabēc! Tu gribi, lai esi uzlauž durvis? Muķīgi. Ai. Es palīdzēšu Cēzaram. Es visu izdarīšu. Es sameklēšu labāko speciālistu, bet kurš būs laimīgs, ja mēs nebūsim kopā? Kuram no tā būs labāk? Tev, man, krusmāmiņai vai kādam citam? Vals, lai parod cilvēku šķiras, ja nevar būt kopā, ja viņi nav laimīgi.
sastrīdējušies. Nu, domā, nu, ko var darīt, nu? Nu, vajag izmantot. Labi, es eju pie tevis. Varbūt mēs jūs pateiks, kas noticis? Rita teica, ka Cēzars atkal nonāca slimnīca. Tā ir taisnība, ka Beta gribēja no viņš šķirties. Jā. Kāpēc tu atkal pārdomāji? Jā. Jo, Heidi. Nevarēja Cēzars drusku vēlāk noļūkties, drusku pagaidīt. Nu, ko tas mani? Jā, pa Cēzaru runa. Tad ir kailas, bet viņš tur uztver. Jā, labi, šķirties tieši tajā brīdī, kad vīrs nonāk slimnīca. Aķis, es neprasu viņai, lai viņš šķirtos. Viņa pat negrib man uzklausīt. Nu, pasaka, ko tas mainīs, ka tam ir tāda formāli dzīvos kopā ar savu Cēzaru? Nu, ko? Neko. Nu, redzi. Bet varbūt tās viņai ir kāds cits iemesls, kāpēc viņa negrib. Piemēram? Es zinu, varbūt bērnu dēļ. Gāda šitā muļķa. Viņi saprot, kas vecāk starpā notiek. Es varētu publicēt. O, nē, vari. Atnes man kruķi. O, kur tu atstāji stāvā? Kaut kur pie Aivara apartamentiem. Ja tu ies pa koridoru, tad tu redzi, kaut kur tam jābūt. Kas tu kāda meita, vai? Jā, Elizabete. Neko, sap. Tev būs ruski elsgaita. Es tev pie tevis, es tev žinu. Tu tu man atstāji. Tikai ar mēru. Šef? Kas ir? Man ir viens piedāvājums. Un... Ne tagad. Nu... Ne lūdzu. Vajadzīgs jūsu akcepts. Tev šodien darbs jau beidzās? Man bija īsā diena. Klausies, tev ir tiķis. Kartē jābūt 5 lotiem. Ai, nedara. Es gribēju pa ceļam uz mājām, ko rījām nopirkt. Jā. Ar to, ko dzeram naudas nedod? Šodien tukšā diena. Nu, ko es varu darīt, ka klienti ir skopi? Vajag mācēt smukāk uzsmaidīt. Varbūt tu mācēt smukāk uzsmaidīt. Man nav tādas iespējas. Sapsit, tu vispār atpēc to, ka mums mājās nav nekā ēda. Polis paties arī beidzies un zūpas, tas neesmu redzējis nedēļ. Un ko es varu darīt? Kā ko var darīt? Nu, tas piķis kaut kur ir jādabūt. Bez Aldo ir vesela nedēļa. Un ar to piecīgi mēs neizdzīvos. Varbūt paprast savu Gunāram naudu? Varbūt paprast savai priekšniecei naudu? Labi, zinu, ka viņi man netic. Es Gunāram neprasīšu. Tu domā, ka nedos? Viņš man iedos, bet paprasīs kaut ko pretī. Pati padomā, ko. Ir varianti? Man nav. Tad tā naudiņa ir jānospēr. Un es pats zinu, kam. Man ienāca vienkārši prātā ideja, ka mēs varētu vakaros rīkot pasākumus klientiem. Jā. Jā, nu, lai viņiem nav garlaicīgi. Jā, tu spēlēsim vai kā? Nē. Nu, kafēnīca vakarā tukša, un nu, mēs varētu rīkot, piemēram, sportspēju skatīšanos. Jā. Nu, tā būtu reklāma viesnīca, mēs ieliktu mājaslapā informāciju. Un... Jā, tad nāks no ielas un dzers alu un grozīs čips. Jā. Tā nav. Nē, nu, bez. Man ies, ka labi ideja. Pēc es mierā. Nē, tu trakais vai zakt viesnīcā, ja? Tas ir bīstami, mēs to nevaram darīt. Aizdomās, turēs darbiniekus un mūsu abas divas, jo mēs tikai nesen šeit sākām strādāt. Es taču nesaku, mums ir jāapzūk klienti, var papurināt Ramonas somiņu, tas arī viss? Jā, Daniels jau vienreiz redzēja mani ar Ramonas somiņu rokās, tad viņam būs skaidrs, kurš te ir vainīgs. Nevajag ņemt daudz, vai paņemt mazliet tā, lai viņi nepamana. Es nesaprotu, kas tu domā, ka Ramona staigā vienkārši ar skaidro piķi apkārt. Es šodien redzēju, kā viņi no bankomāta paņēma šitādu tevot žūksnīti. Tici man, viņi nepamanīs. Un pēc tam tu paskaties, kā viņi ģērbjās. Vienos zīmolos staigā naudu, viņi toči neskaidro. A tu sev nevar pat topiņu nopirkt. Tas ir forši? Ko? Tad kā būs? Tikai 20 latus. Super. Es vairāk neprasīju. Bet man vajag kabinetu atslēgu. Neuztraucies. Zvaniet, ka tagad ir pusdienu pārtraukums. Es zinu, kur viņi glabā rezervas atslēgas. Labi, bet tā, lai viņa nepamana. Da nē, tiešām, es nostājušos durvīs un kliekšu. Zentiņ, iedod lūdzu atslēgas, mēs taisamies apzakt Ramonu. Tu domās, tik tulba esmu. Tu vari nebļaut.
Tu neuztraucies, būs labi. Jā. Ja nepatīk sporta spēles, tad mēs varam, piemēram, koncertus šeit organizēt. Šeit, jā? Jā, nu, tā kad ir silts, tad ārā, Lapenē, un tā kad ir lietas līst, nu tad tepat. Kur tepat ko? Nu, pilsētā taču vēl mazākās vietās noliek džēs koncerts. Ko tad dāmas uz lietas un mūziķi ko? Būtu labi, nē, nu tanī stūrī izskatās labi. Nu, tur tanī. Ā, jā, stūrī, jā? Jā, tur varētu tā kā, nu, tā kā. Kur tu ņergājis gar manu glāzi? Kas tev ir, ko? Tad Mats. Kāds Mats? Nu, kur nāc te reizi dienā noslauk? Mans jau būtu Mats. Es atvainojos. Nē, nu es... Es par to ideju. Tiešām es negribu arī sasmērēt. Viņa tāpat ir netīra, es paņemšu. Ko es jau un glāzi paņemšu. Pārbērnes lūdzu, kāds tūpūs labs pārbērnes. Tā viss kārtībā. Es varbūt pārliešu. Jā, jā, labi, tikai jā. Jep. Nu, viens, divi. Uz jūsu veselību, šef. Jā, jā. Vēl kas? Jā, tu mani pat tā pazīstamā grupa, varētu būt ļoti smuka. Jā. Nā, labi? Galveno rem. Nu, tu viskis. Nē, tu tik daudz maz neizdzeru. Jā. Jā. Krūtka gan jau. Guņšam jau tikai katru otrā pudelu tādi ir. Vēl pagājušam redzēja, redzēja, kā viņš te laistījās. No vienas pudeles otrā, no vienas otrā. Jā. Vesela baterija visu. Pats to dzer. Tu tiešām nekāp laisties. Krūtas? Jā, jā. Ko viņš jūtas tagad rādīt? Tad krūtka man. Kāda krūtka? Nu, tu dabūji? Jā, zēt, tu biji aizmigus. Tad mums jāpaspēja ātri, kamēr viņa nav pamūtas. Aizskatīts! Jā, tu pastāvēsi pie kabineta durvīm. Nē, es labāk atradīšu to Ramonu un nokontrolēšu, lai viņa tur nerādās. Es tev dod 15 minūtes, pietiks? Labi, jā. Ok. Jā. Bet klausies, ja tur baigi daudz piķu paņem vairāk. Nē, ja izdosies, tad labāk nākošais. Kā tu var neizdoties? Nekas gāzi iekšā gultā. Nu, pats, kā viņš vēl pa kuru laiku šitā pieļūtāties? Nu, zin, ka viņš jau vēl uz antibiotikām, kopā ar viski, labs kompleks. Un tad saka, es krūtku tikoju. Nu, beidz. Pagulēsim pēc pārstundām pa skaļā. Tad gan nepalīk slikt? Nē, nē, taču rīmstēs tik daudz viņš aizē. Labi, kāds viņu paceļu šitā darīt? Šefs? Nu, es palikšu pieskatīšu. Pagal, bet ja viņa paliek sliktāk, tad zvana ātriem. Jā. Jā? Jo, haidrīt. Es gribēju ņemt ņem nostopudeli, viņš pats teica, lai atstāja. Nu, viņš jau neko daudz neiedzēja, tikai 50 gramus. Tā. Tieši viņa tas nav nekas. Nu,
mājās pāris stundas atjēgsies. Šefs. Tā. Nu, viss kārtībā. Guļ kā nosists, ar lielgabalu nepamodinās. Nāc šurp. Jā, lūdzu. Nē, man neviens nav informējis par to, ka jums ir jārēķina viena diena mazāk. Ar ko jūs vienojāties? Labi, es aiziešu, tūlīt noskaidrošu. Ja viņa man apstiprinās, tad es jums ierēķināšu vienu dienu mazāk. Pēc cik ilga laika? Jā, es nokārtošu, es jums atzvanīšu. Kurš numuriņš? Labi. Visu labu. Tos līgavainis jau gultā. Tavā rīcībā. Tu esi ķēnīgs. Es zinu. Cik ilgi viņš gulēs ar? Kāds laids viņš būs? Celties viņš piecelsies. Bet jāpagaida. Viņš neko nepamanīja. Ķēpies nost, vien bloks gultā. Uzreiz? Nu jā, kad tad vēl? Es tev varu palīdzēt, tad esi pogas. Es pati tikšu galā. Galvenais apskauj viņu, lai domā, kas ir pārgulējuši. Par to neuztraucies. Es par to parūpēšos. Lai viņš visam noticās. Ko tu dari? Neko. Tu zvads no priekšniecis? Paldies tev. Izpriecājies labi. Viņš beidz mūdēt, ja? Tas būs skaists mirklis, lielis pamodīsies, ieraudzīs tev. Tikai tu tam mirklim nebūs lietas mirks. Žēl. Labi, tu buču nāsies. Ko viņa teica?